Sveiki. Šodien bija tāds interesants gadījums, un tāpēc izdomāju sāku runāt par ko nozīmē nomirt. Es pats esmu nomiris jau neskaitāmas reizes, vismaz 5, cik es varu atcerēties fiziski. Un tas, kāpēc izdomāju pēkšņi par to runāt, ir tāpēc, ka manam brālim draudzene piedzīvoja to saucamo klīnisko nāvi. Viņa piedzīvoja faktiski ārpus ķermeņa nāvi un vispārējo. Un pēc izdomāju video ļoti daudz to ir pieredzējuši. Tas nav tā, ka neviens un tikai viens ratēts. Bet izdomāju vienkārši apkopot video un pastāstīt to, ko nozīmē aptuveni nomirt. Un viņas gadījumā nomirstot ir viens brīdis, kad ir nekā tukšums, un tad ir viens brīdis, kad tu apzinies, kad tu domā, un tad nākošais brīdis pāriet uz tuneli, tāds liels gaiss, melns tumšs tunelis, dažreiz ir gaišs, dažreiz ir gaismas sienām, tie tuneli dažādi ir, pa kuru virzies ļoti lielā ātrumā, un par to lielo ātrumu ļoti bieži bailes pārņem. Bet tas ir atkarībā no paša personiski individuāli. Un tajā gadījumā viņai bija pavisam vienkārši pa to tuneli virzēt lielā ātrumā, un pretīm nostājās gaismā cilvēks un prasa, vai tu gribi dzīvot. Un tad tev izvēl tavas rokās, tu negribi, tos ķermenis nomirst, tu dari kaut ko tālāk, tava apziņa virzās tālāk, ja tu gribi dzīvot, atradīsies iemesls, kā tu izdzīvos. Bet ne par to. Es tagad pastāstīšu, ļoti daudz cilvēki pazīstami arī piedzīvojuši ārpus ķermeņa pieredzes, nāves tieši pieredzes, un neļauts fiziski, kā tas aptuveni notiek. Ķermenis, tā apziņa, tas ir tu, kas vēro, tu, kas saprot, ka redz, tu, kas redz visu šo fizisko pasauli, viņš ir tā kā uzmaucies virsū ķermenim. Viņš dod dzīvību domām, viņš dod dzīvību, lai rokas kustētos, tas tu īstais, kas esi. Viņš dod dzīvību, lai zarnas kustās, viņš dod dzīvību sirdī, lai sirds strādātu. Un faktiski viņa visa dzīvība balstās caur čakrām, caur deniņiem, pieres centru, galvas augšu, kaklu un otrs stipri čakri naba, tad ir plaukstas, un tad ir pēdas, un tur faktiski ļoti daudz enerģijas, tur centri visur ir, bet ne par to. Kas notur ķermenī tevi, ir saspringums, daudz domas, stress, tieksmes un viss ļoti daudz visādas lietas, bet galvenokārt tas ir saspringums. Faktiski, ka mēs guļot, ka mēs aizmiegam, mēs kļūstam nedaudz brīvi un mēs redzam sapņus, kas faktiski ir visādas astrālas pieredzes, bet tieši par sapņiem vienā citā video stāstīšu. Kolīdz mēs sākam atslābināties, kolīdz mūsu muskuļi atslābinās, mūsu dvēsele no tās vietas iziet ārā un pavirzās no augstāk. Un pietiekie ķermenī, ļoti pārsvarā tas ir no narkozes, ka ļoti liela daļa ķermeņa atslābinās. Un ja atslābinās mūsu galvenais centrs, šeit deniņos, trešā acis pašās mazaņa vidū, mūsu dvēsele kļūst brīva un faktiski tā uzskata, ka cilvēks ir miris. Un vienkārši viņi iziet ārā no ķermeņa un paliek brīva. Un tad tajā brīdī rodas, ko Einsteins, Newtons rakstīja, ne Einsteins vairāk, un Hawkins, tārpēja vai wormhole. Tā ir telpa. Telpa sāraujās, un tad rodas tas tuneļa efekts, ka liekas, ka riņķī mums ir tunelis, bet faktiski riņķī mums ir visa pasaule, un mums ir tā kā portāls atvērēs, un mēs pat aizno aizējam pilnā ātrumā uz gaismas pasauli, bet drīzāk tie tuneļi, tas portāls savieno kopā mums ar gaismas pasauli. Un liekas, ka mēs ļoti ātrā tempā virzamies pa tuneli, kaut gan tā varbūt arī patiesība, kad ātri krodas ātri sajūta, un tajā brīdī mums ir tikai dvēsele. Mēs pats esam īstenībā, tikai tur ķermenis paliek šeit, un tajā brīdī arī pārņem elektrizējošu sajūtu visā ķermenī, tāpēc, ka dvēsele pārtiek no kosmiskās enerģijas, un ka tā ir ļoti daudz, rodas tāda skudriņas, tādas elektrizējošas sajūtas, sajūta, ka ķermenis tā peld, viņš tā patīkama peld, jocīga sajūta,
Ja mēs darām to meditācijā, mēs varam nonākt jebkurā paralēlā pasaulē, mēs varam nonākt debesīs, mēs varam nonākt ņēlā, kur mēs vēlamies. Ja tā ir fiziska nāve neapzināta, tad faktiski mēs nonākam pie izvēles, vai mēs gribam dzīvot, vai mēs negribam dzīvot. Un es pastāstīju šo faktus, no, ko man stāstījuši ir. Te pat viena sieviete Latvijā, nu jau sieviete gados, un viņa arī pieredzēja, ārsti kaut ko, operācijas zālē mirā, un ārsti kaut ko graizīja viņai, un tad viņa iziet no ķermeņa, un es pasaļšu sīkāk, viņa aizmieg, un te pēkšņi narkozē, ka viņa dziļā miegā, viņa saprot, ka viņa domā, es neesmu aizmigusi, es domāju, un pēc tā brīža uzreiz viņa apzinās, ka viņa, tiešām es domāju, un tad viņa sāka redzēt sevi no augšas, un redzas arī ārstus, kas viņa griez, un viņa teica, ka viņa sāka ļoti smieties, jo viņa tas ļoti uzjautināja, un apmēram tā ļoti brīva sajūta, kad negriežiet mani, viss ir kārtībā, viss ir labi. Un tad viņa virzījās augstāk un teica, ļoti, ļoti patīkam sajūta, ļoti liela brīvības sajūta un vispārējais. Brīvības sajūta, jo prāts vairāk nedominē, ka tev ir tieksmes, man vajag 9:00 būt tur, man sāp, man nesāp. Un faktiski prāts ir vienīgais, kas cilvēkam rada ciešanas, un tajā brīdī tur no prāta es nodalīts, jo tos ķermenis paliek uz zemes. Bet mēs ik viens varam nodalīties no prāta un justies ļoti laimīgs arī te. Vienīgi tā prāts ir šausmīgi ļauna slimība, no kā ir ļoti grūti izārstēties. Bet jebkurš to var izdarīt, tā nav problēma. Tad viņi virzījās augstāk pa to tuneli, caur tam tunelim, tad ienāca ļoti lielā gaismā, un tur viņas mirušais vīrs brauca ar mašīnu, un piebrauc viņai klāt, un viņa bija tā pārsta, teikt, es tev atkal redzu, esmu tik priecīgi un laimi pilni. Un tas labs pastāsts viņu saka, bet tev tu nevajag vēl būt. Tu jābrauc atpakaļ ir. Tā kā, tu jābrauc atpakaļ. Un tad viņš viņu kaut ko izdarīja, jo viņa pamodās. Un Norvēģijā viens stāsts bija labāks. Te pat nesen, pirms mēnešiem, diviem, trijiem, arī viena pazīstama sieviete. Viņa pēkšņi kaut kas ar sirdi notika, kaut kāda ļauna slimība ar asins vajadzēja pārlaikt. Kaut kas, es nezinu, kas nav, īpaši nav tam nozīmes. Un viņa nonāca slimnīcā un jau tā kā uz nāves gultas guļ, viņa nomirst caur to tuneli, aiziet un nonāk visiem saviem mirušajiem radiniekiem. Un viņa drosmīgi pieredzējusi, jo viņa vairākas reizes ir pieredzējusi nāvi, un viņa satiek atkal savus radiniekus un saka, nu, kas man varētu būt pa vainu? Un tad visi tie radinieki vairāk sēž un domā, un viņas tur opis, oma un vēl tur kaut kādi nepazīstami, viņa tā sēž un domā, Un beigās viņa nonāca pie secinājuma, kas varētu būt vainīgs. Tad viņa pamodās, viņa atmet atpakaļ, un viņa ārstiem pasaka, ka man ir jāpārlē asins. Viņa tādi šokā, kaut zini, es zinu, viņa tā tiešām, viņa tā jā, un tie ārsti domā, varbūt ar tomēr varētu palīdzēt, jā, un tad viņa pārlē asins, un tagad viņa pilnīgi vesela normāla. Bet nav runa par to, pirms ir daudziem būtu grūti saprast, ja viņi to dzirdētu pirmo reizi un ja nebūtu to pieredzējuši, tas nekas. Bet es gribētu, atšķirība ir, atšķirība starp mani un citiem varbūt ir tāda, ka citi izvēlējās piedzimt. Bet man kaut kā visu laiku liekas, ka mani atsūtīja šajieni un. Tāpēc man ir savādāks skats uz visu, pilnībā savādāks. Un es varu pastāstīt tagad, ko nozīmē piedzimt. Ir kaut kāda starptelpa, gaismas telpa, kaut kāda, kur mēs visi esam, kad nomirstam, kur visi mūsu draugi, visi ir. Bet tie sirds draugi, tuvākie draugi. Un tajā vietā mums vienmēr ir izvēle, ko mēs gribam darīt. Nu, pilnībā viss ir tā kā pasakās, skaists, spīd. Visam ir tik skaistas, tik zeltainas auras. Un tu vienā brīdī tu izdomā piedzimt. Un tajā brīdī, kad piedzimst, ir tāds gaismas tunels liels parādās. Tu tikai gaismā ieej. Un tad tu virzies gigantiskā ātrumā pa to tuneli, pa labi, pa kreis. Un tad tu ienāc savā gaismā, tu aptver acis. Un manā gadumā bija tā, ka es atveru acis un es redzu, man pirmā doma bija, es tagad būšu te.
Un tā doma izteica visu par šejienu tajā brīdī. Bet es nebiju domājis, ka tas būs tik savādi. Bet ne par to. Tagad, ko nozīmē nomirt? Bet ļoti grūti tev pateikt, ja tu dzīvo ar domu, ka tu esi šis ķermenis, ka tu esi, tu pieeji pie spoguļa un saki, oh, tas esmu es. Un tā ir ļoti liela tāda maldinoša lieta, par ko nevajadzētu īpaši daudz domāt, un ko nevajadzētu īpaši daudz identificēt kā sevi, bet tu esi kaut kas, kas ir neierobežoti, bezgalīgs, un jebkas, un jebkurā vietā, piemēram, sapņi ir ļoti daudz tavas pašas pasaules, kuras tu dzīvo vienlaicīgi, tikai šajā vietā tu esi apzināti palicis. Tā būtu ļoti grūti pastāstīt un izskaidrot, bet tu sastāvi no tās, tu esi tā doma, tu esi tas, kas tagad domā un redz un apzinās, ka viņš redz un apzinās, ka viņš domā. Tas ir, tu esi tas brīdis tagadnē, kas vēro un redz šo pasauli. Un tā sajūta, tas brīdis, ka tu redzi, tu sajūti sevi, un tas, ko tu sajūti, ir tas, kas visu laiku pārdzimst un visu laiku virzās tālāk. Tas ir tas iekšējā sajūta, kad es esmu te, es esmu tieši tagad, ir tas, kas visu laiku nepārdzimst. Pārdzimt ir savādi pateikt, tas ir pārdzimt, varētu būt koncepcijā, ka ir laiks, tagad nepagāt nākot, bet koncepcija baigi tāda vispārīga tikai fiziskajā pasaulē. Un šī sajūta tev vada no vienas dzīves vienā dzīvē, kolīdz tu apzināsies to sajūtu, kas es esmu un iepazīst to sajūtu. Un šī sajūta ļoti daudz pavar vaļā, ļoti daudz spējas, un arī saiknē ar nāvi atver vaļā ļoti daudz spējas, ja tu izēji ārpus ķermeņa pieredzi, to varētu teikt. Es varētu Google, YouTube'ā pameklēt out of body experiences, var near death experience, un tad tur būs visādi video, nu, cilvēki par pieredzēm stāstīs. Bet mirstot, es pasādīšu vienu pasauli, kurā es nomiru, bija kaut kādas svinības turpat man laukos, kur es dzīvoju, un bija visādi ciemiņi sanākuši, un tad pēkšņi bija liels vilnis, tā kā vēju vilnis, kas tā mazai nojumē jumta aiznes projām. Un es redzēju, ka tuvojas vēl lielāks spradzenu vilnis tāds. Es nezinu, kaut kāds spradzenis, nevarēju saprast. Un es biju sajūsmā, es skriešu pagar kamerā, es gribu nofilmēt nenormāli stipro vētru. Bet, ko līdz es skrēju pagar kamerā, es pagriežos atpakaļ un redzēju, ka tas spradzenis tuvojas tik ātri un vienkārši nekas pārnepaliek no tā, ka tādām vētru tas ir kaut kāds visums novārdās bez mazāk. Un vai arī kaut kāds sprādzenis gigantisks, nevarēju saprast. Un es pagriežos un skrienu projām ne jau pēc kameras vairāk, bet paslēpties kaut kur. Un es tā biju pārbies, es skrēju, un pēkšņi tas sprādzenis man aiznesa, bet nebija ne brītis, kad man ir laiks nomirt. Un vienkārši pēkšņi es esmu tumsā, tāds spradzenu rokas, un es esmu tumsā, nekā nav kādu brīdi, bet tajā brīdī ir kaut kas, kas apzinās, ka nekā nav. Tad nekā nav. Tā kā pēkšņi istabā izslēdzas gaisma, nekā nav, bet ir kaut kas, kas saka, jau nekā nav. Un tad no tā brīža parādījās aglās skaņas, kā es domāju, un tad parādījās liels tunelis, kurā visādi objekti lido, tā virzās, un es nenormāli ātrumā triecos pa viņu. Bet vēl viena interesanta sajūta bija, es biju nereāli pārbijies, tad nenormāli, un tā bailes sajūta man ļoti atturēja no tās aiziešanas uz turieni. Un man bija, viss ķermenis elektrizējās, to, ko meditācijā mērīgi var dabūt kosmisko enerģiju uzņemot, viss ķermenis pilnībā elektrizējās, nu tā kā lido. Un tad pienāk pie brīža, turpinam. Man bija tādas bailes, es teicu, nē, man baila, kas tur ir, es nezinu, kas tajā tunelī ir, kas tur būs, pēc tam pirmo reizi vispār kaut ko tādu redz. Un tad ok, labi, un tad es pamaldos gultā ar acīm atvērtām un pārbies, un joprojām elektrizējos visu, un tas tunels vēl bija riņķī, un tad es salienām pamaldos, un tad jau, bet tas ļoti normāli ir, un ir tāds Deepak Chopra, interesanti ir viņu video pastīties. Un ļoti vērtīgi ir apzināties ar meditāciju,
nomirt, pirms tu nomirsti. Meditācijā ļoti viegli var iegūt šo ārpus ķermeņa pieredzi. Varbūt ne ļoti viegli, bet tā ir tāda slidana vieta, ne slidana, bet jūtīga vieta starp pasaulēm. Tā ir tā vieta, ka tu var nonākt jebkurā citā pasaulē, bet tev ir jāpieredz tā, tas tunelis, no kā ir ļoti liels bailes, jo viņš ir drosmīgi ātrs, viņš drosmīgi bailīgs ir, un ir vēl brīdis, kad ir nekā. Es varētu stāstīt vēl un vēl, bet beigaši video sanāks, nu, es pastāstīšu. Pabeigšu no sākuma to pastāstīšu. Un tā vieta ir šausmīgi bailīga. Piemēram, vēl viena pieredze no meditācijas. Tagad nomirsti, pirms tu esi miris, pieredze, kā tas ir. Un tagad tas tavi īstā tā aiziešana atnāks. Tad tu jau zinās, kas tev tur sagaida. Tev nebūs bailes no tā, kas tev sagaida vienkārši gulēs tā, un tev ir miljardus kilometru stundā rausas priekš, vējš būs, varbūt sprādzenes skaņas būs, varbūt visādas gaismas būs katram individuāli pēc viņa paša pieredzes, pēc viņa paša iekšējās apziņas vienalga. Un tas mērķis ir nonākt gaismas pasaulē. Ko līdz tu tur nonāc? Tev pilnībā viss ir skaidrs, pilnībā viss par tavām iepriekšējām dzīvēm, ja tāds par bijuši, pilnībā viss tu ir skaidrs. Tev pat nav jautājums, vai esi absolūtā nirvānā, tev ir visi ir radinieki, visi tuvinieki, it kā tas būtu bijis. Viss, kas, ko tu redzēji, pirms tam bija vienkārši sapnis, beidzot tu pamodies, beidzot tu esi mājās. Virs galvas mūžīgs piena ceļš. Un tagad par meditāciju. Viss, kas mums notur šajā pasaulē, ir tieksmes. Man ir doma... varētu celīt vairākos video, bet tieksmes man ir doma tagad atbildēt uz īziņu, piemēram, tikko īziņu atnāc. Man esošo domu aizstāja jaunā doma. Jaunā doma, jaunā tieksme. Es tagad paņemšu telefonu, lasīšu. Lasot, man radīsies jauna ideja. Jauna ideja un jauna un jauna un tad atkal jauna, tad uz dāri būs skolu un kaut kas tur vēl un kaut kas tur vēl. Tad man biznesi jātīst, tad man ēst vajadzēs, tad man gulēt vajadzēs, pulkstens 9. Man jāceļās. Man jādomā tagad, kā man jāceļās. Viss tas mums notur fiziskā pasaulē. Mums padara ieslodzītas fiziskā pasaulē. Šī fiziskā pasaulē ir apmēram... Nu, mats pat nav tik bies, tik plāns no visa pārējā. Un kāpēc būt tik ļoti ierobežotiem vienā pasaulē, vienā starpējā, vienā koridorī, vienā telpā, ja mēs varam aizmigt un pamosties, kur mēs vēlamies pamosties, kur mēs vēlamies piedzīvot un tā kā pamosties tev un turpināt savu darbību, jo laiks ir tikai koncepts. Ja mēs nodzīvot 100 gadus citā pasaulē, mēs pēc tam atnākam atpakaļ, mēs turpinām šito pasauli. Un it kā mēs būtu no sapņa pamodušies, nekas nebūtu bijis. Mēs meklējam pieredzi, kurā pasaulē pieredzēt kaut ko ļoti skaistu, vai ļoti noderīgu, vai ļoti tādu. Un tās tieksmes mūs ļoti ierobežo un ļoti aptur. Principā, visu, ko es gribētu pateikt, ja tu vēlies dzīvot pilnvērtīgu dzīvi, skaistu, bagātu, laimīgu, sirsnīgu, gudru, viss pilnībā nebaidies domāt ierobežot viss, ko tu vēlēsi. Mums ir tikai jāmāk atradināties no šīs ilūzijas par to, ka mums liekas, ka mums kaut kas ir jādara, ka mums ir tagad jādomā par to, kā atbildēt zīziņu, ka mums ir jādomā, ko mēs darīsim vakarā, ka mums ir jāuztraucās par kredītu, ka mums ir jāuztraucās par to. Ja mēs varam dzīvot tagadnē, vispār ne par ko neuztraukties, ļoti daudzi jaunieši uztraucās par to, ka jums skola vajag pabeigt, jo vecāki liek, par to, ka jums pēc tam nebūs kaut kāds darbs, par to, ka jums kaut ko vēl un vēl, un tik daudz prāta paralizējošas domas, kad viņi nekad nesasniegs un nepilnveidos sevi, ja dzīvos šādā cietumā. Tāpēc, ja grib dzīvot tādu garīgu dzīvi, viss, kas ir nepieciešams, ir sajusties tagad,
sajusties brīvi. Un tajā brīdī ik viena lieta būs pilnībā iespējama. Viss, ko mēs vēlēsimies, vienkārši uzplauks un būs ļoti, ļoti burvīgi un skaistas pieredzes. Un nāve, tas ir, tāpat nav, tas ir tikai tu, piemēram, par vienu suni, par vienu pārdzimšanu, kā zirgs pārdzima par suni, bija interesants, galīgi izsās, bija viens zirgs, viņš ziemā gāja un apgūlās. Un nosala zemā. Un pamodās uzreiz par suni. Citā dzīvē, citā mājā. Bet tas sunis neapzinās, ka viņš ir bijis zirgs, kas nosala. Jo tas bija tik nekontrolēti, tik neapzināti, ka viņš vienkārši nespēja atcerēties. Bet ja mēs ar meditāciju, ar sevis apzināšanos, angliski self-realization, ja mēs sev apzināmies, mēs sev būsim vienmēr līdzās, visur un ikviena tā pārdzimšana vai aiziešana būs tikai vērojums. Un kulīdz mēs pilnībā apzināsimies sevi un sajūtīsim sevi un sapratīsim, ka gaismas pasaule ir vienīgā vieta, kuru vēlamies būt. Nu, paldies!